Šodien būs video par dīzeļa dzīvajiem datiem, vai angliski live data, tieši par dīzeļiem, jo par benzīniem tur ir bišķi savādāks stāsts. Jā, ārā, kā redzams, brīnišķīgs laiks, 18. novembris, sveiciens valsts svētkos. Jā, bija daži cilvēki, kas gribēja, pareizi sakot, interesējās, ko nozīmē tad šie te rādījumi. Jāsaka godīgi, ka mūsdienās tas vairs lielu lomu nespēlē, jo ir vadības kompjuters, principā, kurš jums visu saka priekšā, kas saka, kad rādījumi ir vai nu par augstu vai par zemu. Un kā arī jūs visu šo tehnisko informāciju diezgan viegli varat atrast informācijā, kas ko nozīmē, kādas ir vērtības un tādā garā. Bet, ja jau sāku taisīt, tad jau arī pastāstīšu par tiem rādījumiem. Kādreiz situācija bija drūmāka līdz 1998. gadām, kad īsti tāds, teiksim tā, advancēti vadības bloki netika pielietoti. Tad tur tā situācija bija drūmāka, jo visus šos datus nācās pārbaudīt mehāniski ar pašu rokām. Tā kā, ja kādreiz kāds saka, ka mūsdienās diagnosticēt auto ir grūtāk, tā nav taisnība. Diagnosticēt mašīnu bija grūtāk kādreiz, kad jums nācās praktiski jebkuru parametru pārbaudīt personīgi ar kaut kādiem speciāliem instrumentiem, manometriem un tādā garā. Bet mūsdienās tā kā šie te datori ir ļoti advancēti, tad principā jums dators visu priekšā stāsta un saka. Bet labi ir, nav ko gudri dirst, jā, labāk sākam, un tad jau iesim cauri katram parametram. Būs arī tādi parametri, kas nav īsti vajadzīgi, tad jau redzēsim. Tā tad pirms lecam iekšā vēl gribēju pieminēt, tas vairāk attiecās gan uz benzīnu dzinējiem, bet ir tāda lieta, kad dzinējs vēlams, lai ir uzsildīts darba temperatūrā. Dīzeļiem tas varbūt nav tik svarīgi, bet benzīniem tas ir diezgan svarīgi. Kad dabūšu kādu benzīnu dzinājumu, tad jau uzfilmēšu video un parādīšu, ko es ar to domāju. Bet, jā, dīzeļu dzinējiem arī būtu vēlams, bet, var arī, principā, viņu vēsāku skatīties un testēt. Vienīgais, uz ko varbūt būs tad bišķi vairāk jāpievar acis vēsākā laikā. Es varbūt neieteiktu jums spirāles korekciju skatīties. Skatīties to drīzāk tad, kad dzinējs ir uzsils. Bet, tas tā. Jā, un vēl gribēju pieminēt, kad arī ekoloģija strādā labāk tad, kad šī sistēma ir uzkārsos līdz darba temperatūrai. Tā kā ņemam to vērā un pārbaudam auto, kad viņš ir sasniedzis darba temperatūru. Tad ko? Sākam ar parametriem. Daudzi šie parametri šajā joslā principā nav arī vajadzīgi, viņi īsti neko nenozīmē, bet vadības bloks viņus atspoguļo. Tātad sāksim ar pirmo aizdedzes stāvoklis, on-off, to es domāju nav jāskaidro, dzinējs pagaidām rūts, aizdedze ieslēgta. Baterijas voltāža 4,5, arī skaidrs visiem viss. Fuel quantity, tas ir iesmidzinātais daudzums motorā, degvielas kubikmilimetros 9. Ja to mēs izdalām uz 4, tad mēs iegūstam principā apjomu, degvielas iesmidzināto degvielas apjomu uz cilindru. Uzgāzēsim, kā redzams, rādījumi mainās pie gāzes. Gāze atlaižot iesmidzinātās degvielas apjoms ir 0, tukšgaitā 9, Tur viss kārtībā ar to. Tad degvielas reikas spiediens 33,3 megapaskāli. Megapaskāls vienkārši pārveidot uz bāriem, vienkārši 1 nulli pārceļam. Tātad attiecīgi tas mums sanāk 330 bāri tukšgaitā, protams, uzgāzējot, protams, ka tas viss pasākums pieaug, tur pār 1000 jau. Target rail pressure, tas ir spiediens, ar ko
vadības bloks cenšas sasniegt šo spiedienu, atkarībā no ārējiem faktoriem, kā gāzes pedāļu stāvokļa, turbīnas spiedienu un tādā garā. Tātad, lai mašīna pielaistos, teiksim tā, ja vajadzīgs aptuveni no 150 līdz 250 bāriem sasniegt degvielas spiedienu dīzelī. Tas būtu tāda viena lietiņa, kas būtu jāzina. Tad ejam tālāk, rail pressure regulator, tad tas ir spiediena regulators uz reikas. Šis te ir PVM signāls 14%, kā redzams, jā. Ko es domāju PVM signāli? PVM signāls tāda lieta, ka tas ir noteiktā laika sprīdī, teiksim tā, voltāža, tad ir pieslēgta, tad nav pieslēgta. Iet tāds kvadrātveida vilnis, pieņemsim, ja no puse no visa laika šis te regulators ir pieslēgts un puse no visa laika regulators ir atslēgts, tad tas attiecīgi būtu 50% un tādā garā. Rail pressure regulator, tas ir sūknim, tas ir tad attiecīgi sūkņa degvielas regulators, tad šis te regulators kontrolē to, cik degviela pienāk līdz sūknim, arī tur būtu viss skaidrs. Degvielas temperatūras sensors, es domāju, šeit arī nav ko īsti stāstīt. Degvielas temperatūra 34,7 grādi Celsijā. Šis tas pats tikai milivoltos. Airflow max plausible un air mass flow per cylinder. Tā, par šiem te gaisa masas mērītājiem arī principā es, principā, kā viņus pārbaudu, jo šie te rādījumi atšķirās gan dažādiem dzinējiem, gan turbo dzinējiem, gan dīzeļiem, gan benzīniem un tādā garā. Viņi visi atšķirās, tā kā nav jēgas tur vienu kaut kādu konkrētu rādījumu, teiksim tā, ievērot un piefiksēt. Nu, tas ir varbūt tikai tajā gadījumā, jūs darbojaties konkrēti kaut kādu vienu marku. Tad ir jēga no tā visa, bet tūlīt parādīšu, kā es pārbaudu gaismas mērītāju. Tātad no šiem te live datas izvēlos divus rādījumus, kas viens ir gaismas mērījumi, attēloju viņus grafiski, un otrs ir gāzes pedāļa stāvoklis procentos, arī attēloju grafiski. Un principā tad, kas mums tagad jānotiek, mums gāzes pedālim piedarbojot dzinējiem, principā ir jāsakrīt grafiski ar šo te gaismas mērītāju. Nu, tad lūk, tas kaut kā izskatās aptuveni tā. Jāņem vērā, ka, pieņemsim, kad dzinējs ieskrienās, ja viņš turpina cilindrī iesūknēt gaisu iekšā motorā, bet tā kā gāzes pedāļi uzreiz atlaižat, tad kritums ir, protams, straujāks. Tas nav jāņem vērā, bet galvenais, kas mums šeit jāņem vērā, lai nav kaut kādi iztrūkumi, robi signālā. Tad, kad mēs uzgāzējam un atlaižam šeit līnijai, jāiet ir konstanti, bez kaut kādiem robiem un iztrūkumiem. Principā šis te tagad nozīmē, kad gaismas mērītājs strādā ok. Redzams, atkarībā no gāzes pedāļa proporcionāli pieaug arī šie te rādījumi. Un lēni atlaižot arī vaļā bez ātriem šādiem te, teiksim tā, kustībām, tad šie te rādījumi arī nokrīt apakaļ. Tā kā šādi te tiek, nu, vismaz manā gadījumā pārbaudīts gaismas mērītājs. Protams, ja ir vēlme, var iet meklēt datus, parametrus, kāda viņi ir tukšgaitā, kāda ir zem slodzes, bet, nu, parasti es to nekad nedaru. Tad tālāk ejam, ieplūstošā gaisa temperatūra, to es domāju, ka arī nevienam nav jāstāsta, tad tā ir atkarīga, protams, ka no āru temperatūras un dzinēja temperatūras, tas pats stāsts ar ieplūstošo gaisa temperatūru tikai milivoltos. Šīs rādījums principā, nu, bezjēdzīgs, nav viņš mums svarīgs. Tad EGR aktuātors arī tiek vadīts ar PVM signālu. Jā, un tad tas ir atkarīgs arī no kādā stāvoklī viņš ir atkarībā no dzinēja noslodzes un tādā garā.
Tā, bišķi pagāzēsim, pamēģināsim viņu atdzīvināt. Tā, paskatīsimies, vai mums izdodās. Nu, atdzīvosies, jā. Tad, lūk, redzams 50%. Šis tā vārsts tagad atvērās. Tā kā viss tur kārtībā ar viņu, arī dzinēja vadības bloks lamājās par to, ja kaut kas nav labi ar viņu. Barometriskais spiediena sensors 974 hektopaskāli. Tas ir tas pats, kas principā 1 bārs, pārnesam 3 ciparus uz atpakaļ. Ko es sadaršu uz priekšu, tad principā 0,97 bāri. Tā kā dzīvojam, teiksim tā, tuvu jūras līmenim, tad šis te būs tuvu vienmēr vienam bāram. Ja attiecīgi dzīvojam kalnos, augsti kaut kur, ja, Himalajā vai vēl nezinu kur, tad šis te rādījums būs zemāks. Un līdz ar to vadības bloks tad veiks, teiksim tā, korekcijas atkarībā no tā, kāds ir ārējais gaisa, ārējā gaisa spiediens, teiksim tā, jā, to. Tad dzinēja dzēses temperatūra, arī domāju, ka baigi nav jēgas par to stāstīt. 91,2 grādus, ok, tūšgaitā, stāvot uz vietas. Braucot, tas droši vien, ka nedaudz nokristos lejā. Tā tad klučšvičem, tas ir priekš manuālās kārbas, tas uz mums neatiecās. Tālāk. Manuālā transmisija atkal, tā, bremžu slēdzes arī, principā, jā, nu, nezinu vispār priekš, kam viņš ir pie dzinēja, bet, nu, ok, jā, nospēžam bremžu pedāli un atlāžam bremžu pedāli off, to viss skaidrs, tā tad gāzes pedāļa pozīcija procentos, jā, kā redzams, arī, nu, ar to viss skaidrs, domāju, tur nav īsti ko stāstīt. Jums 2 potenciometri, protams, ka iekšā gāzes pedāli ir, un katrs jums rāda savus milivoltus atkarībā no tā, cik daudz viņš ir nospiests. Akselera pedāli full signal, nav nejausmas, ko tas nozīmē, saka godīgi. Tā. Kompresors, AC, ja, konģīška ir ieslēgta, izslēgta, šajā gadījumā ir izslēgta, arī īsti nesaprotu, priekš kā viņš ir dzinēja vadības blokā, jo teoretiski viņiem vajadzētu būt klimata vadības blokā šiem te parametriem. Jā, tas pats arī ar šī te freona spiedienu. Jā, kā redzams, 1,039 mV spiediens, tur ir kaut kāds iekšā. Šeit arī, nezinu, kāpēc te klimats aiziet, salona ventilators arī mums ir pieejams, jā. Tad glow relay, tas mums ir kvēlsvecs, jā, tā kā dzinējs pagaidām ir uzsils, kvēlsvecs ir izslēgts, ar to arī viss skaidrs ir. Tāpat arī indikācija pieejama, indikācija arī izslēgta. Tad mums ir vēl atsevišķi antifrīza sildītājs, tēna vai vienalga, kā viņi sauciet, droši vien elektrisks viņš ir, pagaidām arī viņš ir izslēgts. Degvielas sūknis bākā ieslēgts, tas ir viņa stāvoklis on off, protams, kad mašīna strādā, tad viņš ieslēgts ir. Tā boost pressure sensor, tas ir mūsu turbīnas spiediendevējs, tūkšgaitā, kā redzams, ir atmosfēras spiediens, principā 1 bārs, jā. 1000 hektopaskāli, tas pats, kas ir 1 bārs. Tad zem slodzes attiecīgi turbīnas spiediens mums varēja no 1 līdz 2 bāriem aptuveni, bet tūkšgaitās īsti to nesasniegšu. Redziet, nu, redz, ka gandrīz viņš vispār ir uzkāp tūkšgaitā līdz 1,9. Tā kā, jā, starp 1 un 2 bāriem šis te parasti varēja. Būs pressure sensor milivoltos, tas pats tikai milivoltos, tā VGT, tas ir mums šis te, kā viņš saucās, variable, nu, katrā ziņā, kā nu bija angliski, aizmirst, man izkrit no prāta. Turbīnas aktuators, principā, tas ir, kas jums spiedienu regulē šīs te lāpstiņas turbīnā, tad aktuators ir arī 72%. Atvērumā variable svirl, aktuātor, šīs te būs klapītes, kas nāk ieplūdes kolektorā, 10% atvērums. Throttle flap actuator, tas būs šis te
teiksim tā, drosels vārsts pirms ieplūdes kolektora. Lielākoties šis te aktuators palīdz mums uztaisīt, teiksim tā, vakumu. Es atvainojos. Vakumu dzinējā un palīdz labāk EGR šīs te atplūdes gāzes ievadīt dzinējā. Daudz cilvēku domā, ka šis te palīdz kaut kādiem te raznusiem, jā. Īsti viņš priekš raznusā nekam nav domāts. Tīri viņš ir domāts tikai priekš EGR gāzu ievadīšanas dzinējā lielākoties. Malfunction indication lamp, šis te mums ir avārijas status, jā. Kā var redzēt, avārijas statusā mēs neesam izslēgts. Lambda mums nav, tā kā šis uz mums neattiecās, nekādi skābekļa sensori. Tad mums ir auto ātrums dotajā brīdī 0 km/h. Domāju, ka arī nav vajadzības stāstīt par šo te parametru. Tas akselētor, tas laikam ir, cik mēs ātri pātrinamies. Principā bezjēdzīgs parametrs, neredz jēga no viņa. Shift position, only automatic transmission. Tas mums ir, kādā pozīcijā mums stāv pārslēdzējs ātrumu. Šim te arī vajadzēja parametram teoretiski būt ātrumkarba, kāpēc viņš dzinējā nav nejausmas. Dzinēja apgriezieni arī, domāju, nav jēgas stāstīt. Tad dzinēja noslodze tukšgaitā. Varbūt nedaudz par augstu. Šo te parametru varam ņemt vērā arī, kad mēs pārbaudam degvielas inžektors, ja, uz nodilumu. Varbūt viņš nedaudz ir par augstu, bet tā kā man ir automāts un man pagaidām ir ieslēgta pečka, tad tas varbūt ir ok. Bet principā dzinēja noslodzi, mēs skatāmies, tad viņai jābūt robežās no 15 līdz kaut kādiem 25%. Nu, teiksim tā, man ir augšējās gals 25% noslodzi. Tā kā man ir automāts, jā, iespējams tas ir ok. Griezes moments, tas ir, jā, kādu griezes momentu jūs motors attīsta. Pieprasītais griezes moments -22. Nu, jā, it kā tuvu jau vien tur ir, bet bišķiņ par augstu it kā nekas neko kompis nesūdzās. Immobilizer status, immobilizers pieņemts, immobilizer, jā, indikācijas lampa izslēgta, arī, es domāju, nav īsti ko stāstīt. Un pēdējais parametrs manuālā kārba vai automātiskā kārba, un status atpazīta automātiskā kārba. Nu, kaut kā tā. Nezinu, nu tāda nekas interesants jau te principā nav. Parasti parametri, šos te parametrus, nu, fokusējies. Parasti šos te parametrus, jā, jāskatās ir tad, kad ir kaut kāda konkrēta kļūda par kaut kādu konkrētu vienību. Tā ikdienā tupa vienkārši skatīties šiem parametriem īsti jēga nekāda nav, jo neteiksim vienmēr, bet bieži vadības bloks jums norāda uz kaut kādu konkrētu kļūdu, un tad jau mēs arī konkrētāk skatāmies šos te visus parametrus. Šie te parametri, jā, tikai par dzinēja vadības bloku. Protams, ka mums ir daudz un dažādi parametri, kas ir ABS blokos, klimata kontrols blokos, body kompjuterā iekšā un tādā garā. Bet, nu jā, ceru, kādam kaut kas varbūt palīdzēja, kaut ko, teiksim tā, rast skaidrību par šo te, jā, sarežģīto jomu. Kādam varbūt vispār nekas nav skaidrs. Jā. Bet, nu, ceru, ka kaut kādam kaut kas noderē. Davai, tiekamies, un tad jau būs kādā brīdī arī video par benzīnu mašīnu. Aizmirst tad jums pastāstīt par vienu parametru, kas visiem mehāniķiem, es nezinu, kā medusmēze ir, tad tas ir sprāles korekcijas. Jā, šajā te gadījumā es gandrīz par viņiem aizmirsu, jo šai te mašīnai nebija pieejams sprauslu korekciju dati, bet jā, es jums personīgi neieteiktu baigi paļauties uz šiem te korekciju rādījumiem, jo bieži vien viņi neatspoguļo patieso situāciju. Teiksim tā, viņi var būt tikai kā tāds aptuvens rādītājs, kas notiek sprauslām.
vienīgais veids, kā mēs varam 100% pārliecināties par spralsas stāvokli, principā demontēt spralsas un vest viņus uz pārbaudi, uz konkrēta stenda, un tad jau spriest par spralsas stāvokli. Tā kā, teiksim tā, šīs te korekcijas, tas ir labi, kad viņas ir, bet uz viņām es jums neieteiktu 100% paļauties. Tas tā, viena maza tāda piebildīta, pa ko es aizmirsu pieminēt.